Viņi visu laiku runā par Dombrovskiju, viņi nerunā par partijas programmu. Ja? Tad tajā gadījumā mēs skaidri un gaiši varam redzēt to, ka šī vienotības programma apstājās ar ekonomiskās attīstības programmu, kur bija sadarbība ar starptautiskiem aizdevumiem. 12. Gads, viss ir izdarīts. Tālāk nav jāiet. Tālāk ir tikai lozungi. Mūsu partijas programma reāli parāda šo te attīstību nākošajiem 7 gadiem. Un arī tas, ko visi cilvēki uztver ātri. Kas ir tās galvenās lietas pēc pabeigšanas ar starptautiskajiem aizdevējiem? Jā, jūs šo jau vienreiz publiskā telpā esat lietojis. 12. Gada budžets un programmas pabeigšana ir vienotības programmas 4000 zīmju no 40 punktiem 8. Punkts. Un varbūt ieteikt jums izlasīt tad visu līdz galam. Jo jebkura no lietām, kas attīstās, attiecās gan uz vidējās izglītības ieviešanu, gan uz šīm reformām, gan uz nodokļiem, gan uz valsts attīstību, attiecās ilgtermiņā. Tieši tāpat attiecās ilgtermiņā. Ir divas lietas, ko es varētu pateikt. Jūsu programmā nav neviena vārda par politiskās sektoras reformēšanu vai modernizāciju. Pirmais teikums. Atvainojiet, tur ir tik izplūdes. Tas ir tik izplūdes. Pabeigšu tomēr savu. Diemžēl mums laiks šorīt ir robežots. Programmu izlasīsiet gan viens otru partijai. Par izglītību 70-30. Skatītāji varēja balsot visu dueļu laiku, un tūdaļ arī uzzināsim, kāds ir skatītāju vērtējums. Paldies jums par sarunu šorīt. Jā, paldies duelantiem, paldies, Džird, diemžēl.